Re, viss ēters ir te! Nu, parunāsim par aizmāršību. Ziemā rokas aizņemtas ar somām, šallēm, maskām, sertifikātiem, ID kartēm. Nu, kāds tur brīnums, ka, piemēram, izkāpjot no sabiedriskā transporta, kaut kas no tā tiek aizmirsts. Bet vai tas ir neglābjami pazudis, to mēs mēģinājām noskaidrot. Mūsu skatītājam Ainim radies nēts jautājums par sabiedriskajā transportā aizmirstām lietām. Rīgas satiksme LV teikts, ka sabiedriskajā transporta līdzeklī atrastās pasažieru mantas dienas beigās tiek nogādātas uz attiecīgo parku depo, kur ir dispičeri. Ja maršrutā tādu nav, mantu nodod atbildīgajam dispičeram, iebraucot garāžā. Dati par atrasto mantu tiek reģistrēti atrasto mantu reģistrā. Atrasto mantu glabā neilgāk par 3 diennaktīm. Jautājums – kas noteikti pēc 3 diennaktīm 56. Autobusā aizmirst cepuri? Pagājuši vairāk kā 3 diennaktis. Rīgas satiksmes transporta līdzekļos pasažieri atstāja daudz un dažādas mantas. Un šīs te mantas sākotnēji, jā, autobusam vai trolejbusam vai tramvajam iebraucot galapunktā joprojām ir salonā, tad vadītājs pēc to apsakošanas šo te mantu nodod dispičeram. Galastācijas dispičerā, tātad mūsu darbinieks viņu piereģistrē atrasto mantu reģistrā, un mēs kādu laiciņu gaidam, tās dienas laikā gaidam, kad šeit mantai atradīsies īpašnieks. Ja pa dienu mantai īpašnieks tomēr neuzrodas, tā tiek nodota parka galvenajam dispečeram. Tur mēs viņu turam nosacīti 3 dienas un arī gaidām, kad lietai kādai no šīm atrastajām lietām pieteiksies tās īpašnieks. Kad paiet šīs dienas, protams, šīs mantas nekur neizmetam, mēs skatāmies situāciju un, protams, saprotam, ka gadīties var dažādi. Šīs mantas atšķirībā no to veidu uzglabājam līdz mēnesim. Piemēram, ja tā ir atrasta tur jaka, mugursoma, sporta tērps, kaut kādas mapes, dokumentu mapes. Tātad, ja sabiedriskajā transportā ir aizmirsta, piemēram, cepure, tā tiks uzglabāta aptuveni līdz mēnesim, taču mūsu nērtais jautājums, kas notiek pēc tam? Mantas, kurām līdz mēnesim nav atradušās vai atsaukušies īpašnieki, mēs utilizējam un ilgāk par šo laiku mēs neuzglabājam. Atrastās mantas, kurā mēneša laikā saimnieks neatrodas, tiek utilizētas, izmetotās atkritumos. Pārtika, kas aizmirsta transportā, tiek utilizēta jau pēc 3 dienām. Savukārt, ja tā ir pase vai kādas ļoti vērtīgas lietas, piemēram, dators vai viedierīce, piņemsim, planšete, telefons, tad to mēs nododam policijas darbiniekiem. Protams, ar piebildījumiem aizmirstajām mantām jau nav pieaugušas kājas. Iekams transports nokļūs līdz galastacijai. Laima Baumne, Aivars Erdmanis, 4.